Daļa no VDK kartītēs esošajām personām šajos apstākļos var būt risks Latvijas drošībai. Plašāk RTV ziņās. Es domāju, ka šis jau ir brīdis, ka es domāju, ka šie Krievijas spēcdienesti dara jau visu iespējamo, lai aktivizētu šo aģentūru. Talsos izskan vēlme 9. maija ielu pārdēvēt par Saulespuķu ielu. Laikam šī 9. maija iela vairāk nomalē atrodas un neviens nepievērs līdz šim uzmanību. Avārijas uz Tallinas šosejas dēļ veidojas 7 km garas rindas. Autovadītāji gaida pat 10 stundas. Aizdītajā naktī pulksten 1:39 uz Tallinas šosejas notika vairāka automašīnu sadursme. Uz vienu no noslogotākajiem Latvijas autoceļiem satiksme vēl nav atjaunota pēc pulkstens 11. dienā. Ir 7 darbu sāk RTV ziņas. Labvakar, skatītāji, studijā Oskars Brasliņš. Pirms gandrīz 4 gadiem Latvijas Nacionālais arhīvs sāka publicēt bijušās Valsts drošības komitejas dokumentus, atklājot aģentūras kartotēku ar personu vārdiem un uzvārdiem. Ņemot vērā Krievijas agresiju, eksperti RTV atzīst. Daļa no VDK kartītēs esošajām personām šajos apstākļos var būt risks Latvijas drošībai. Tādēļ arī drošības dienesti tam pievērš īpaši pastiprinātu uzmanību. Un turpina Santa Adamsone. Čekas maisos, ja aģentu uzskaits kartotēkā atklātas ir gandrīz 8000 kartītes, kurās publicētas tās personas, kurām bijusi kāda saistība ar Valsts drošības komiteju. Daļa no šiem cilvēkiem pētnieku uzskata arī par tā saucamajiem guļošajiem aģentiem, un tas ir risks Valsts drošībai. Es domāju, ka šis jau ir brīdis, ka es domāju, ka šie Krievijas spēcdienesti dara jau visu iespējamo, lai aktivizētu šo aģentūru. Es domāju, ka tas nav noslēpums arī mūsu spēcdienestiem. Nu, protams, tie riski ir, lai arī pagājuši 30 gadi, jā, bet daudz no šiem cilvēkiem joprojām ir gan ietekmīgi, jā, un kur var ietekmēt arī citus. Vēsturnieks Gatis Krūmiņš uzskata, ka šobrīd kara laikā ar VDK saistītām personām būtu jāpievērš pastiprināta uzmanība. Arī man personīgi ir bijušas vairākas tādas indikācijas, ka noteiksim, cilvēki, kas ir šajā kartotēkā publiski pieejamā, ir devuši mājienus, ka viņiem Maskavā ir kontakti. Tanī pašā laikā viņi nolēdza sadarbību, viņi saka, Maskavā, jo detaļās, kas tie pa kontaktiem vai kas, bet ja pat cilvēks izsaka šādas mājienas, un pat varbūt, ka viņš blefo, bet tas tikai norāda to, ka viņam šie kontakti ir ļoti nozīmīgi. Saimas Nacionālās drošības komisijā RTV skaidro, pasīvie aģenti nav nekas jauns, un drošības dienesti potenciālajām personām seko līdzi arī miera laikos, taču pašlaik dienesti apzinoties situācijas nopietnību. Tam tiek šobrīd pievērst daudz pastiprināta lielāku uzmanību un ir daudz lielāka resursi gan uz to, ko jūs jautājāt, ka varētu kaut kas no tīkla tikt atdzīvināts kādā x stundā, vai mēs pieļaujam arī, ka valstī varētu tikt iefiltrēta kāda jauda. To, cik šādu personu, kuras varētu rīkoties pret Latvijas drošību un ir savervētas Krievijas interesēm, nav zināms nevienam. Protams, tā vēl viena daļa, ko nevajag aizmirst, ka ne jau visi aģenti ir tanī kartotēkā, kas ir nopubliskota, jā, un kas bija mums pieejama, jo daļa no šīs aģentūras arī iespējams vērtīgākā aizceļoja uz Maskavu, un mēs par viņiem vispār neko nezinām. Mēs ļoti labi arī apzināmies Ukrainas pieredzi attiecībā uz to terorismu, ko veica no iekšienes, jau pirms uzbruka armija, un tas bija viņiem jāatzīst, mēs šiet viens no nepatīkamākajiem pārsteigumiem. Ukrainas piemērs, ko es minēju vairāk, ir uz cilvēkiem, kas iespējams pēdējā pusgada gada laikā ir ienākuši un šajā gadījumā ne tik daudz uz kaut kādām provokācijām, spiegošanām, kā sagatavot dažādiem teroraktiem, ko viņi arī veic valsts iekšienē. Māris Kučinskis piebilst, ka Latvijā šāds scenārijs ir mazāk iespējams, jo esam salīdzinoši maza valsts, līdz ar to vieglāk varam apzināt iebraucējus Latvijā. Tiesa par VDK kartītēs esošajām personām eksperti saka, ne katrs, kurš tajā ir bīstams vai pieskaitāms pie tā sauktajiem Krievijas aģentiem. Santa Adamsone, Mariks Ēķis, RTV. Un turpinot, turpmāk kara noziegumus atbalstošām personām varēs atņemt Latvijas pilsonību. Šodien Saeimas atbildīgā komisija atbalstīja grozījumus pilsonības likumā. Likuma grozījumi tiek virzīti steidzamības kārtā un Saeima par grozījumu pieņemšanu lems jau rīt.
Grozījumi paredz pilsonības atņemšanu tiem, kuri snieguši būtisku finansiālu, materiālu, propagandisku, tehnoloģisku vai cita veida atbalstu personām, valstīm vai citiem subjektiem, kuri veikuši darbības, tai skaitā noziegumus pret mieru, genocīdu, arī noziegumus pret cilvēci vai kara noziegumus. Un vēl viens svarīgs lēmums šodien Saeimā – Saeimas atbildīgā komisija atbalstīja priekšlikumu enerģētikas likumā noteikt aizliegumu dabasgāzes piegādēm no Krievijas uz Latviju. Deputāti nolēma pagaidām nenoteikt šim priekšlikumam konkrētu termiņu, bet par konkrētiem priekšlikumiem par atteikšanos no dabasgāzes nākamajā pirmdienā ekonomikas ministrijas pārstāvi informēs koalīciju. Pēc šīs tikšanās potenciāli varētu noteikt arī konkrētu termiņu, kurā Latvija no Krievijas dabasgāzes atteiksies pilnībā. Pēdējās nedēļās daudz runāts par aizliegumu daļai sabiedrības rīkota 9. māja pasākumus. Bet izrādās, ka Talsi ir vienīgā pilsēta Latvijā, kurā ir 9. māja iela. Tā atrodas privātmāja rajonā un līdz šim diskusijas nav raisījusi, taču šobrīd, uzsākot 135 ielu iemūžināšanas projektu, par to aizdomājies Talsu fotoklubs, kas Talsu novada pašvaldībai sagatavojas priekšlikumu 9. māja ielu pārdēvēt par saulespuķu ielu. Uz interviju fotogrāfs Andris Reinholds negaidīti ierodas ar saulespuķi rokās. Viņš ir viens no 20 Talsu fotokluba dalībniekiem, kas gada garumā iemūžinās pilsētas ielas. Izlozes kārtībā 9. māja iela trāpījusies tieši viņam, un fotogrāfs aizdomājies par tās diskutablo nosaukumu. Mums Talsos ir bijušas Revolūcijas iela, Ļeņina iela, Komjaunatnes iela, bet tās pēc neatkarības atgūšanas tika pārdēvētas. Laikam šī te 9. māja iela vairāk nomalē atrodas un neviens nepievērs līdz šim uzmanību. Lai gan sākotnēji vēlējušies nosaukt par Ukrainas brīvības ielu, tomēr gala rezultātā fotogrāfi nonākuši pie idejas ielu nosaukt saulespuķis vārdā, jo tas simbolizējot Ukraiņu brīvību. Viņuprāt, redzot notiekošo Ukrainā, talsiniekiem ir jāpauž attieksme. Es domāju, ka nākotnē vispār šī te saulespuķa iela varētu pārvērsties par kaut kādu tādu interesantu objektu, jā, kad varētu aicināt arī iedzīvotājus tur stādīt šos te ziedus un dažādas mākslas performandas taisīt un tā tālāk. Ideja sociālajos tīklos izraisījusi talsinieku diskusijas par ielās sastaptajiem iedzīvotājiem ir dažādi viedokļi. Es tikai par. Jā, tā 9. maija iela galīgi, tāpat kā es dzīvoju 1905. Gada ielā, arī man vienmēr viss jautā, kāpēc. Cilvēks vēsturi ir gara un te pārdēvē tālai, cik tādas nezinu. Kamēr Talsu fotokluba iesniegums vēl ir ceļā uz Talsu novada pašvaldību, tikmēr vietvara jau saņēmusi vēl divus iesniegumus par 9. māja ielas nosaukumu maiņu. Tai skaitā arī viens no domas deputātiem iesniedzis ideju par saulespuķu ielu. Taču pašvaldība atzīst, ka vēl pirms šiem iesniegumiem tā jau sākusi domāt par vairāku ielu nosaukumu maiņu. Protams, 9. māja iela, kura šobrīd ir aktualizējusies, un otra iela, par kuru mēs arī domājam, ir Pionieru iela. Tā kā ielu nosaukumu maiņa finansiāli skar tajā dzīvojošos iedzīvotājus, pašvaldība jautās viņu viedokli. Tālāk būs jābalso Talsu novada domei. Valsts adrešu reģistrs liecina, ka šobrīd saulespuķu iela ir tikai Mārupes novadas pilvē. Bet tikmēr Talsu novadā ļoti iespējams būs vēl viena nosaukuma maiņa, jo dundadznieki rosina Andreja Upīša ielu pārdevēt krokodilu mednieka Arvīda Blumentāla vārdā, kurš dzimis Dundagā. Sanita Liepiņa, Terēza Matisoni, Ģirds Grenevicis, TV9. Pakalni. Pateicoties prezidenta un sabiedrības atbalstam, Daugavpils izstrādājusi plānu, kā nu jau apvienotajā Daugavpils valstspilsētas vidusskolā ātrāk pāriet uz mācībām tikai latviešu valodā. Tā, pēc sarunas ar valsts prezidentu Egilu Levitu un vakar RTV atzina Daugavpils 12. Vidusskolas direktore. Atgādināšu, ka Daugavpils doma februārī sāka vērienīgu pilsētas skolu tīkla reorganizāciju. Sākumā Daugavpils latviešu kopienā, bet pēcāk arī Saeimā un prezidenta pilī sašutumu radīja pašvaldības vēlme mazākumu tautību skolu apvienot ar vienīgo vidusskolu pilsētā, kur mācības notiek tikai valsts valodā. Iezīmēts tika tas, ka šis ir pēdējais gads, kad 10. vidusskola uzņem vēl vienu klasīti, ar kur ir mācības krievu valodā. Sākot ar nākamo mācību gadu, uzņemšana būs tikai
lasīties ar latviešu mācību valodu. Un tā pakāpeniski veidosies skola, kurā mācību valoda būs tikai latviešu valoda. Bet tas ir laiks. Februāra beigās koalīcija vienojās pārēju uz mācībām latviešu valodā visās skolās valstī īstenot 6 gadu laikā. Turpinot par izglītību, sākoties skolēnu valsts pārbaudījumu sesijai, pedagogi norāda, ka aizvadītie 2 gadi attālinātajās mācībās bija īsts izaicinājums gan skolēniem, gan skolotājiem. Atbildīgākie skolēni sakot, ka centralizētie eksāmeni svešvalodās aizritējuši labi, bet nedaudz bažīgāki ir par gaidāmo matemātikas eksāmenu. Tikmēr augstskola ziņo, ka savas prasības uzņemšanas nosacījumos pandēmijas ietekmes dēļ negrasās nedz pazemināt, nedz arī mainīt. Iztrūkstošie mācību materiāli skolēnu uzmanības noturēšana un citi izaicinājumi skolotājiem pēdējos 2 gadus mācot attālināti bija ikdiena. Tagad viņi cer, ka tas neatspogļosies notikušajos centralizētajos eksāmenos svešvalodās, gan arī gaidāmajos pārējos valsts pārbaudījumos. Saistībā ar Covid, protams, tas viss process bija sarežģīts no sākumā, bet pateicoties skolas spēja organizēt procesu ļoti tādā augstā līmenī, attālināto mācību procesu un pedagogu pielāgošanās spējām, tomēr tā gatavošanās mums noritēja diezgan raiti. Motivēts bērns 12. Es runāju šobrīd par 12. Klasi, var mācīties. Pagājušajā gadā bija ļoti normāli rezultāti, bet, protams, arī gudrs un motivēts bērns teiks, ka ir grūti, kad izmācīties un mācīties, ka viņi it kā sajūta ir, ka viņi zina mazāk. Skolēni mazāk bažīgi un uzskata, ka spējuši pielāgoties apstākļiem, lai arī lielākas bažas par matemātikas eksāmenu lieliem sarežģījumiem nevajadzētu būt. Tagad tās sajūtas ir labas, jo mēs uzticamies mūsu matemātikas skolotājiem, mums viņi kā nekā ir diezgan laba matemātikas skolotāja. Un jā, es domāju, ka viss būs kārtībā, bet nu, tad jau redzēs pēc tam uz atestāti, cik viss būs kārtībā. Tikmēr augstskolas norāda, ka iestāšanās prasības šogad studentiem nemainīs un netiks arī doti nekādi atvieglojumi. Mums ir noteikti kritērija, kur nemainīsies, mēs nemazināsim savas prasības. Bet katrā gadījumā, un līdz ar to tie prasības pēc obligāta eksāmena matemātikā, fizikā, ķīmijā vai bioloģijā atbilstošā programmā saglabāsies ar noteiktu procentu līmeni. Mēs viņu necelsim pagaidām augstāk. Kaut gan patiesībā būtu jādomā arī par augstākiem kritērijiem šobrīd. Universitāte neplāno mainīt neko savos nosacījumos, jo pirmkārt jau no vienas puses mūs pietiekoši ierobežo likums, kurš pasaka, kas mums tur ir jāizmanto, ja mēs runājam par uzņemšanu pamatstudijās. Mums ir jāizmanto šie obligātie centralizēti eksāmeni, un mēs varam izmantot vēl kaut ko papildus, ja mēs vēlamies. Tā kā esošās zināšanas izglītības sistēmā jau tiek vērtētas kā nepietiekamas, tad no nākamā gada valstī plānots paaugstināt centralizēto eksāmenu kārtošanas slieksni no esošajiem 5% uz 10%. Pakāpeniski 3 gadu laikā šo barjeru ceļot līdz 20%. Šobrīd kopumā nozare to vērtē atzinīgi, jo faktiski mēs virzamies uz šiem 20%, kas ir jāizpilda eksāmenā, lai to viņš būtu nokārtots. Bez tam jau nākamgad skolēni kārtos augstāka līmeņa eksāmenus, kam gatavoties sāks jau šogad. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Bēgļiem no Ukrainas, kas raduši patvērumu dažādos Latvijas reģionos, ir teju neiespējami veikt grivnu apmaiņu pret eiro. Latvijā šādu pakalpojumu sniedz vien 4 privāti uzņēmumi, savukārt valsts šo jomu neregulē. Taču arī šajos uzņēmumos pastāv bažas, kā iepirktās Ukrainas grivnas varēs realizēt tālāk. Un turpina mūsu Latgales kolēģi. Samainīt Ukrainas grivnas pret eiro Latvijā ir liels izaicinājums. Ar šādu problēmu saskāries neviens vien bēglis no Ukrainas. Starp viņiem arī Aleksandra un Natālija, kuras satiekam Rēzeknes novadā bijušajā Adamovas internāta pamatskolā, kur viņas šobrīd radušas patvērumu. Mēs priehali z grivnai.
Mēs atbraucām ar grivnām savas valsts valūtu un nebijām gatavi, ka šeit nebūs, kur to apmainīt. Maksājumu kartes strādā, bet tiek noņemti diezgan lieli procenti. Mēs maksājam papildu komisijas maksu 2,5% no pirkuma summas. 2,5% Tas ir vienīgais gadījums. Protams, nekādā gadījumā nevēlos nevienu apvainot, bet vienu Ukraini transporta vadītājs atteica vest no Rēzeknes uz Adamovu un izsēdi. Viņš gāja kājām, jo viņam nebija eiro. Lai gan viņš piedāvāja, nu ko jau viņš var piedāvāt? Grivnas. Pēc Latvijas bankā pieejamās informācijas veikt Ukrainas grivnu apmaiņu pret eiro Latvijā iespējams vien 4 privātu uzņēmumos. Savukārt banka šādus pakalpojumus nesniedz. Visi šie uzņēmumi atrodas Rīgā, taču arī tajos pastāv ierobežojumi. Piemēram, vienā no tiem Ukrainas bēglis nedēļas laikā var apmainīt līdz 600 eiro. Tas tiek darīts tāpēc, lai Latvija nekļūtu pa kaut kādu centru, kur no visas Eiropas vēd šīs grivnas un maina no šajos kara apstākļos. Tā kā Ukrainā notiek kara darbība, valūtas maiņas apmaiņas uzņēmumiem īsti nav skaidrības, pārliecības par šo grivnas kursu, nav arī pieprasījumi pēc šīm grivnām. Par nelaimi tas valūtas kurs ir ļoti neizdevīgs šobrīd. To ir jāatzīst, bet arī jāsaprot, ko mēs. Privātie uzņēmumi uzņemas ļoti lielu risku. Šobrīd ir pozitīvi signāli, ka tiešām ir vēlme risināt šo problēmu un veidot drošus kanālus, lai tās grīnas centralizēt varētu transportēt uz Ukrainu un apmainīt. Grivnu apmaiņa pret citu valūtu ir apgrūtināta nevien Latvijā, bet visā Eiropā. Tomēr atsevišķas valstis risinājumu ir radušas. Piemēram, tā ir Polija, kuri vienojušies ar Ukrainas centrālo banku, kā poļi maina šīs grivnas pret eiro un Ukraiņu centrālā banka pēc tam pieņem šīs grivnas un apmaina pret, viņu gadījumā tie ir zloti. Arī mēs, visas cerības tikai uz Eiropu, bet arī, baltiešiem koordinējoties, mēģinam runāt ar Ukraiņiem, vai Ukraiņiem būtu iespēja garantēt šo grivnu pieņemšanu pēc tam, un tad līdz ar to varētu meklēt kaut kādus lokālus risinājumus. Pagājušajā nedēļā Eiropas komisija pieņēma arī priekšlikumu, ka visā Eiropas Savienības teritorijā jāveicina vienotu pieeju Ukrainas grivnu konvertēšanai. Tā paredz, ka viena persona bez maksas var konvertēt ne vairāk kā 10 000 grivnu uzņēmējas dalību valsts valūtā par valūtas maiņas kursu, ko publicējusi Ukrainas valsts banka. Beatrise Jakobsone, Ervis Gailums, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Šobrīd Latvijā oficiāli reģistrējušies teju 13 000 Latvijā ieceļojušo Ukraiņu, bet vai visiem apmainīt naudu būs iespējams un cik daudziem šis pakalpojums vispār ir nepieciešams? Tas joprojām ir un būs aktuāls jautājums. Šorīt daudzus Latvijā atkal pārsteidza ziema un līdz ar to sniegoti slideni ceļi. Šajās dienās notikušas 10 avāriju, viena no nopietnākajām, pilnībā apstādinot satiksmi uz daudzām stundām, notika uz Tallinas šosejas. Avārijā cieta arī automašīna ar Ukrainas numurzīmi, un Lotārs Zariņš turpina plašāk. Aizdītajā naktī 1:39 uz Tallinas šosejas notika vairāka automašīnas sadursme. Uz vienu no noslogotākajiem Latvijas autoceļiem satiksme vēl nav atjaunota pēc 11:00 dienā. Tas bija aptuveni 1:00 naktī, varbūt īsi pirms 2:00. Uz ceļa bija tīrs melnais ledus. Kad mēs piebraucām, tad jau priekšā bija 2 automašīnas, kuras atradās grāvī. Sākām bremzēt, un mašīna sāka slīdēt, un mēs arī ieslīdējām tur. Palīdzība sekoja ātri, jo pēc 10 minūtēm bija klāt mediķi. Drīz vien ieradās arī glābēji un policija. Bija viena mašīna grāvī smagā jau. Ukraiņas brauca Mercedes Sprinterīti. Viņš piestāja papasīt, kas par noticies, varbūt vai palīdzību izsaukt, varbūt tur cilvēki negadījums bijis un cilvēkam vajadzīgs ātrā palīdzības sniegt. Un kad viņš to sniedz prasīt, skaidrojās, šī mirklī nāca no Rīgas puses uz Igauniju braukt šī Igauņu smagā mašīna. Un aizsie šo Mercedes Sprinterīti. Negadījumā cieta 3 personas un viena no tām smagā stāvoklī nogādāta slimnīcā. Avārijā tika iesaistītas 4 mašīnas, 3 no tām kravas auto. Līdz ar autoavāriju uz Tallinas šosejas notika arī degvielas noplūde. Ierodoties notikuma vietā tika konstatēts, ka
ir no smagās mašīnas, no bāks arī ir ceļa satiksmes negadījuma rezultātā ir degvielas noplūde. Apmēram 300 litru kopējais apjoms, kas ir noplūdes dabā. Un 200 litri uz doto brīdi apmēram ir savākti, bet pārējošo ūdenī uztaisīts apvaļņojums ir pārējošo ūdenī ar degvielas maisījumu privātie komersanti vāk. Satiksmi bloķēja uz Tallinas šosejas, jo avārijā cietušās kravas mašīnas piekabe pilnībā šķērsoja ceļu. Līdz ar to veidojās vismaz 7 km gara automašīnu rinda ar smagajiem auto, kuriem nācās gaidīt pat 10 stundas. Tikmēr viegli auto bija novirzīti pa citiem, mazāks nozīmes autoceļiem. No tā virzena, jā, tur bija savs ceļš. Un pēc tam es redzu kaut kur tālumā, kaut ko mirgo, piebrindzēju, a tur slidens knapi, es pats apstājos. Iemesls šai avārijai vēl tiek skaidrots, taču ļoti iespējams, ka vainojami ir sliktie laikapstākļi un melnais ledus. No policijas viedokļa puses šoreiz ir uzsākts administratīvs process par skaidrosim, vai visas iestādes ir darījušas atbildīgos mērus, vai ceļš ir bijis tīrīts laicīgi, vai ir ievērot visu MK noteikumi. Un tā kā to skaidrosim, prasīsim uzturētājiem informāciju, metroloģijas centram prasīsim. Valsts policija RTV atzina, ka braucot uz šo negadījumu jau pirms tam grāvjos bija ieslīdējušas citas mašīnas. Lai gan likums šobrīd atļauj mainīt ziemas riepas uz vasaras, policijā iesaka vēl nesteigties ar to nomaiņu. Līdz pēcpusdienai valstī reģistrēti 86 ceļu satiksmes negadījumi. Lotārs Zariņš, RTV. Uz autoceļiem esiet uzmanīgi un izvēlieties atbilstošu braukšanas ātrumu. Vēl šajā naktī vietām valsts ziemeļos sniks, bet nakts gaitā kļūs siltāks un turpmāk jārēķinās ar lietu. Bet jau vairāk nekā mēnesi ik viens var piedalīties apvid vārdu talkā, tiešsaistes datu bāzē reģistrējot sava novada īpašos vārdus, kas atšķiras no literārajā valodā lietotajiem. Līdz šim iesniegti teju 5000 apvid vārdu. Ainažo šnobels, mērsragā snīpis, līvānos noss, bet visbiežāk gan saka deguns. Un tas ir tikai viens no piemēriem, kas apstiprina latviešu valodas bagātību. Un lai to saglabātu, ik viens šādus unikālus sava novada vārdus aicināts reģistrēt apvidvārdu talks mājaslapā. Paskatījos arī dažus, kas tiek lietoti aktīvi mūsdienās, ka tie ir jau reģistrēti Mīlenba Henzelīna vārdnīcā, tad jau pirms 100 gadiem, un joprojām tie šajos pagastos ir saglabājušies, tas ir ārkārtīgi liels brīnums. Iet pat tālāk, jo rodas arī jauni vārdi, piemēram, enerģijas dzēriens ir vienā pagastā ar izdomāts nosaukums dukūdens. Nav tā, ka tikai neizglītoti lauku cilvēki runā, lieto kaut kādus tos te apvidvārdus, ja, vai veci ļaudis galīgi. Vēl trakāk ir tas, ka es runāju, vai kāds cits cilvēks normāli runā, ja, un mēs pat neapzinām, ka mūsu valodā ir iekšā tie apvidvārdi, ja, un tāpēc varbūt viņus ir grūtāk pierakstīt, jo mēs paši runājot pat nepamanām, ka esam pateikuši kaut ko tādu, ko varbūt Latvijas otrā galā nesaprot. Lai arī vislielākās atšķirības saskatāmas starp kultūrvēsturisko novadu izloksnēm, nereti dažādi apvidvārdi tiek lietoti pat blakus esošos pagastos. Piemēram, kartupeļus, ja Kurzemē ir rāceņi, mums ir buļbas, Tepat blakus sāģā mums ir buļbas, viņiem ir uļbiki. Vai tāds pats biespiens, mēs sakam pamēkstīs piens vai toroks. Blakus ciematā piedāvā ēdienu, varbūt ēdīsi pankūkas ar sipisnīku. A kas tas tāds sipisnīks? Izrādās tas pats biespiens. Šobrīd pārliecinoši talkas līderis ar visvairāk reģistrētajām izloksnēm ir kartupeļu biezenis, taču katram dalībniekam esot savi favorīti. Zirga svētars ir komats. Latviešiem būtu varbūt tā teikumā komats, bet mums ir komats, dzirga sākās ķiplokus sauc par čosnagiem. Mazu arku, ar ko vago ar zirgu kartupeļus, sauc par starainīti. Piemēram, es nezināju, ka par izspūrušu sievieti vai tādu, ka mums neķemē matus, var teikt parra,
vai par dumju cilvēku var teikt tuims, vai kopimoks ir muļķīgs cilvēks. Ir arī skaisti vārdi, tagad tas vāržeklis, kas ir zirnekļa tīkls. Jāpiebilst, ka apvidvārdu talka noslēgsies nākamā gada 22. Februārī latviešu valodnieka Jāņa Enzelīna 150. Dzimšanas dienā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RET TV. Ziņu izskaņā vēl laika prognoze, bet pēc tam raidījums aizkulisēs par teātra aktualitātēm. Es no jums skatītāji atvados, novēlu mierīgu vakaru un tiekamies ziņās 9:00. Laika ziņas sadarbībā ar BASF Agro. Lauksaimnieki sāc savu ceļu uz ražu kopā ar Agro Miles. Pievienojies BASF lojalitātes programmai. Naktī debesis mākoņainas, visā valstī būs nokrišņi sniega, slapja sniega un lietus veidā. Daudzviet nokrišņi būs ilgstoši un tie turpināsies arī dienas gaišajā laikā. Gaisa temperatūra būs robežās no 0 līdz plus 4 grādiem, vietām Kurzemē un Ziemeļvidzemē gaisa temperatūra pazemināsies nedaudz zem 0, vējš būs lēns. Arī dienas laikā joprojām sagaidāmi nokrišņi, sniegs un slapšsniegs, brīžiem tie mitēsies un caur mākoņiem uzspīdēs arī saule, vējš pūtīs lēni līdz mēreni un gaisa temperatūra sasniegs plus 5 plus 8 grādus, Rīgā plus 9, bet valsts dienvidu rajonos Zemgalē un Latgalē gaisa iesils līdz 10-12 grādiem. Vakarpusē vietām Vidzemē iespējams arī zibens izlādes. Arī naktī uz piekdienu daudz vietu valstī būs nokrišņi, gaisa temperatūra no 2 grādiem Kurzemē līdz plus 8 grādiem Latgalē. Arī dienā Latvijā prognozēts lietus un gaisa temperatūra būs robežās no 4 līdz 8 grādiem, siltāks valsts austrumos. Arī brīvdienās jārēķinās ar nokrišņiem un samērā vēsu laiku.